ka traktoriem, gumkas taisa. Jā, čia aštriedešniekiem, bļoti, pa tramplīnā lēc ar aštriedešdzīvnieku, bļoti. Jau motori citi, ne? Nē, visi orģināli, pilni ilgas apkārt. 70-80 vien, lēc raķis, bļoti. Rītīgs čērsam līkumos, trīs dienīgi. Gāzi! Viņam tā, bļed, nerok, neko jau brrr, izbrauc un viss, bļed. Pamāz, pamāz. Jo, kad arī operatoru nositi, bļa. Būs kā man šī tā priekša gaisā šis sāniem un pervīrs. Maz ieskrējas. Lekā pievelk tuvāk tā sūdījā kvalitāte.
Operatorum vajag padzerties. Palicās augšā. Ja to piekto bļa, tad vispār palēktos no līdzes. Ne, hujova ielauzumi.